Ventspils augstskolā pirmdien notika biznesa un līderības nometnes Junior Achievement Unlocked 2021 atklāšana, kur organizēja lielākā izglītības organizācija Latvijā Junior Achievement Latvija sadarbībā ar Latvijas investīcijas un attīstības aģentūru. Kurzemes televīzijas komanda apmeklēja nometnes atklāšanu. Latvijas investīciju un attīstības aģentūras inovācijas atbalsta centra nodaļas vadītājs Jānis Krievāns pastāstīja, ko jaunieši darīs un kas viņus sagaida nākamos 7 dienu laikā. Šī Junior Achievement Unlock nometne, tā ir līderības un uzņēmējdarbības nometne, kur nedēļas garumā jaunieši attīsta uzņēmēja spējas, mācoties veidot biznesu, sākot no idejas, komandas veidošanas, komandas ir pilnīgi no nepazīstamiem cilvēkiem šiem jauniešiem, un šeit nometnē atrodas, es teiktu, Latvijas talantīgākie jaunieši uzņēmējdarbībā un līderībā, un tā kā šī nometne notiek arī ar Ventspils domas atbalstu, tad, protams, Ventspilī ir ekskluzīvas iespējas nominēt 7 cilvēkus šobrīd, kuri atrodas šeit nometnē kopā ar Latvijas uzvarētājiem skolēnu mācību uzņēmumu programmā, ar biznesa simulācijas spēli Titan uzvarētājiem, līderu programmas dalībniekiem, tiešām Latvijas tāda jauniešu elite. Nedēļas garumā šajos interesantajos pasākumos piedalās talantīgu un iniciatīvām perspektīvu Latvijas vidusskolēni no Rēzeknes, Daugavpils, Talsiem, Liepājas un Rīgas. Protams, starp viņiem ir arī pusaudži no Ventspils. Šī ir jauna un neaizmirstama pieredze jauniešiem. Mūsu tuvākajos raidījumos stāstīsim par to, kādas jaunas virsotnes viņi ir sasnieguši, ko jauni ir uzzinājuši un iemācījušies Junior Achievement Unlocked 2021 nometnē. Yeah.